valstiska lēmuma pieņemšana nereti ir kā brauciens bangojošā jūrā, kur nepieciešama visas komandas iesaiste. Gan valsts pārvaldes, gan iedzīvotāji. Iedzīvotāju līdzdalība ir svarīga, lai kopā uzņemtu pareizo kursu, to labotu un sasniegtu labāko gala mērķi pasaulē. Ikviena idejas gaidošu Latviju. Kā iesaistīties arī tev? Seko aktualitātēm, lai savlaicīgi pamanītu sev svarīgos valstiskos jautājumus. Paud savu viedokli, piedaloties aptaujās, publiskajās apspriešanās TAP portālā, diskusijās vai darbu grupās. Piedalies lēmumu izstrādē, individuāli vai vēršoties pie jomā strādājošās nevalstiskās organizācijas. Skan interesanti, bet sarežģīti. Lai neapmaldītos ceļā uz izvēlēto mērķi, nepieciešamas zināšanas. Zināšanas par lēmumu pieņemšanas procesiem un kā jēgpilni paust savu viedokli. Zinot pareizo pieeju, sarežģītais top saprotams un ceļš uz gala mērķi vieglāks. Uzzini, kā spēt pirmos soļus līdzdalībā. Pareizie kursi iedzīvotājiem. Viena tiešsaistes nodarbība. 50 minūtes. Saprotami, īsi un praktiski. Piesakies un uzņem pareizo kursu līdzdalībai. www.pareizie-kursi.lv